Tā, pulkstens ir pusastoņi. Pēc pusstundas jau jābūt ir pie gata. Tiešraidē. Izdrošināt, ka kā vējš. Tā rekrutēlis. Savējā. Nezinu, tev bija super NES? Jā. Eka to dēlnā kaut kāds sūdīgs spēle, bet ņem pa... Ar kastīti. Tāram pirmā spēle kastīti. Kas tas ir? Oh, te ir tas, ko mēs neredzam. Tas, ko neredzējām, viņš berda kā viss gan, bet... Tu ar Lumixu filmē? Jā. Tu pēc iemiņas ņem to objektīvu, tad grīnskīns tas šito objektīvu. Viņu uzreiz trīs reizes dārgāk mākas īpējā. Jā, jā. Switch, playseats ir... Visi bardakā, tāpēc, ka... Normāli, jā, bardakā. Kaut kas te ir. Daļa, es nezinu, vai vispār iet. Āre, kur pats labākais. Tikai pulsi viņam bija tīzels ārprāts. Viņas viss izmet ārā nominus sešpogi un Mortal Kombat nevar spēlēt. Ā, nu jā, tas gan. O, Game Gears arī. Tas no Laura nācis. Jā, bet saši nekam tur. Unreal. Jā. Sweet. Ā, normāli izmēr. Bildīt visais maziņš. Normāli izmēr teļaks. Nāc. Tur ir konsoles, tur ir Saturns, tur ir Dreamcasts. Es vairs. Krievu rendijs, Super Nintendo, NCS4, Plays 1, Plays 2, Xbox. Pats visu uzrakstu dendijs. Nu, Famicom kopija, ko mēs Krievus taisījām. Jā, jā. It's a fresh. Karači, ciemos ir neizvērs, redz, kadra redz. Čau, čau. Noslēpies Lauris ir. Pa ilgiem laikiem Sergejs ir, te patās audzējis kā vienmēr, un pirmo reizi Ervīns. Man liekas, ka pats savu roku neredz. Īstājas, Ervīn, viņiem, kas tu esi, jo man liekas, ka daudz nezina, man tā liekas. Nāc, Ervīn, apsēdies. Apsēdies, jā, īstājas viņiem visiem. Pažīnē. Tev kanāls arī piedara, tu arī droši to iemest iekšā. Nē, labi, es iemetīšu pats, es ierakstu tikai nosaukumu lūdzu. Kas iedragāja tev standarts? Tev, man liekas, ka nē, nav. Tev miljons kanāli ir, vai? Kas miljons kanāli? Es nezinu, vai tev vairāk ir? Nē, viens. Viens tikai, okei. Bet tev ir arī lapa. Ne tikai YouTube. A4. Izdrukā. Kādā ziņā lapa? Man daudz lapas ir. Vlogs. Izstāst, izstāst viņiem, kas tu esi, ar ko tu nodarbojies, kāpēc vispār tu te esi? Kāds tev sakaris? Nu, es arī nav, bet... Mums patīk Nintendo. Nu, to tev jāizstāst. Mums patīk Nintendo, tāpēc šeit esi. Kas, ko vēlās darēs, tā esi video. Ervīnam miljons biznesi. Miljons biznesi. Jā, hustling, zin kā. Es saprātu, ka tu esi arī kaut kāds grafiķis, ka tu grafisks... Grafisks dizains, jā, es taisu logotips iepakojums. Strādāju ar lielām kompānijām, pelnu lielo kašķi, čing! Forši, es arī gribu lielo piču pelnīt. Tērēja aliņos un stulbumās. Bļa, viņš atnesa, zināt, cik daudz alas? Normāli. Cik tev ali tur ir? 24. 24 ali. Es tā domāju. Ko, filmē video taisu vlogus, bet taisu viņus... Labi, šodien izņēmums sarunāts ar GoPro, man bija slinkums, nes lielo kameru. Tas filmē visās video par visādu figņu. Aiziet paskatīties, bet iespējams... Es iemetīšu link skaitā, ja tas ir Ervīna. Tur ir vlogi. Nē, ļoti, man patīk, ka ļoti laba kvalitāte ir, afiga vienā kvalitāte. Un audzēji, es sāku skīties tāpēc, ka tur alas ir. Audzēji pareizi. Kā tā? Jo, man liekas, nevietas cits pie mums neapskata alu. Ir viens cilvēks, bet... Čau, Favid! Arī viņu neskatās neviens. Es nezinu, kur prikals, ne cilvēki neinteresē. Man tieši patīkās, ka, nu, tā kā dzera, nu... Populārākais dzēriens, vai nē, un diezgan bieži iznāk visoks jaunas. Sēžu Latvijā, pie mums vispār ir šosmīgi daudz mazās alus darītos. Kosmos jau ir kaut kāds, katru dienu iznāk kaut kāds. Un neviens par to nestāsta, ne tā. Rīgā video, man liekas, patsmit. Jā. Tā ir kaut kādi 33 mazās. Neko Vlasa saka, tas labi cer, ka Ervīns gat iepazīstinās ar labu balsu savādā gatiem. Pārēst kaut kas apšaubams rokās ir. Čurūdēts. Pagais ar pakaidu. Ar ko? Arī, kas man rokās ir. Skatās. Tādi 24 šas buģis. Cilvēkiem nepareiz priekšas ir pāli.
Nav sūdīgi. Bet tu neesi savu transportu, pareizi? Nē, es esmu taksi atbraucis. Karāč, jā, mēs šovakar spēlēsim NES. Šitas ir nosaukums, man liekas, sakt par retro setup atklāšanu. Es nezinu, kā beigā atklāšanu vai tā, bet... Kur retro setups tur? Setups ir tur. Kameru mēs izmantojam brio, kas izskatās pēc dirzes nedaudz. Nav, tu tur visu laiku pārdzīvoji normāli. Nu, es skatos, man vienmēr liekas normāli. Tu pārdzīvoji tādu brio nav labi. Un tad šita spēle būs? A kas pa spēles tā neesmu nekad redzējis? Tā ir 2019. Gada spēle, zin, Nintendo Entertainment System, jā. 19. Gada. Ā, šodien Lauris, ko man atnes. Tie, kas skatās Lauri, tie zinās. Es redzēju Lauri video? Nē, es redzēju. Viņam ir ļoti daudz video, kur viņš restaurēja šitādas konsoles, dažādas balinu viņas un labo un šitādas te skaitāji. Viņš bija tik ļoti dzeltens, ka izskatījās, kādas 100 reizes būtu viņam mīzes virsū. Tu mēs var zem tās... Zem, jā. Nē, tās uzlīmes viņas pašas tādas ir. Ā, ok. Lauri, kā tu uzlīmes? Ā, jā, reka var redzēt, kā pašai tīrs. Bišķiņ var redzēt, bet kādu viņas tiesa sākumā ārprāt. Es iegāju pie frizija, paskatījās uz mani. Taču nē. Pie bijušā darba bija frizija ar veikals, un viņiem visi tādi milzīgi iepakojumi. Nē, burtis mat malināts. Jā? Jā, un saulē. Bet es neesmu autors, tas ir vispār zinām recept. Jā, ir tāds kanāls, populārs saucās 8-bit gāja. Jā, zinu. Un tu viņš arī balina tās lietas. Viņš arī balinā tajā lietā. Pareizi, vienkārši saulē, jā. Saulē, tu uzliec balinātā, uzliec ultravioletā apgaismojumā, tur arī gaismās ultravioletā. Šo, tu var šļūkt pa sienu un šo. Tad nebija poks. Bija poks, bet nu tas poks. Ok. Tad ir vairākas dienas, varēja tā mīrīgi noturēt. Kā lai pārvasta pāri? Vienkārši, let's what? Respawn view. Pārts, baigi labās. Baigi labi spēle. Jo es sen neesmu neko kontrolējā spēlējis, man jau es sūkāšu pakaļ, bet nē. Karāči, ir 19. Gada. Es morāli jums palīdzēšu. Fucking nospēlēju. Ā, nē, nenospēlēju, man būtu zīvīgi. Ā, nē, pagājies vairu taču. Es pēc tiešais jums te parādītu to spēli, kā viņi viņu nevis veidoja gluži, bet izstāsta tās limitācijas, un kā viņi taisīja ārprāts vienkārši Jesus. Tagad ir iespēja. Kā te vēl ir iespēja? Viņš baigi bremza, ja es šau viņu. Ā, mēs varam iebremzēt cik. Jā. Nolaic, ja pēc. Mēs varam piepalīdzēt. Jā. Iebremzēt. Checkpoints mēs nevaram palīdzēt, mēs varam rīcināt. Neņemiet zvaigzni. Nevajag, viņi ir debīli. Ā, un tagad arī būs trešais boss. Un ko mēs būsim spogi? Varbūt, ka nē. Jā, laikam var tagad Famicom varēt močīt. Tā, maliņās jāstāv laikam. Es nezinu. Neviens man nedzīvēt. Kas ir ar marmuguru? Nē, es vienkārši viņu redzu un rādu viņu. Tev patīk tas, ko tu redzi? Nē? Nē. Viņi ir zemiņš, viņiem tikai galva. Tā laikā tie divi šau pa tiem betiem. Tu betus nevar atšaut. Var, tikai baigi daudz jāšai. Holy shit, I'm dead. Būs. Nu, bļāviens, nu. A var atdzīvināt otru karakteru? Nevar? A kods druši kaut kāds ceļas bērniem vai spainīgi plokas, ja tik daudz nadzīvojos. Ir, davai, bet nemēģiniet nošaut tos betus, viņi pārāk daudz jāšana. Ā, viņi nebaz... Var. Mēs nevar nošaut, viņi aiziet un nomirst paši. Viņi var nošaut, drausmīgi daudz jāšana. Turā, kurš ir dzīvojis? Kurš tagad ir? Četri? Kurš ir man dzīvs? Trešais. Tagad būs trešais? Tagad jau pabaidām. Ok, 5 top 5, katram top 5 spēles. Nav svarīgs konsoles, nav svarīgs nekās. Ok, Mega Man sērijas. Nu pagaidu, nu ne visu. Labi, Mega Man 2. Ok. Mega Man 2. Kūnijā konanē, ka esmu Soccer League. Kas? Ā, tas tur! Kūnijā konanē, ka esmu Soccer League, pasaka to 3 reizes. Jā. Last Guardian, Shadow of the Colossus. Un vēl viena spēle paliek. Skaitai palīdziet, lūdzu. Es vienmēr esmu kaut ko teicis, es tagad esmu aizmirs. Tu Detroit Become Human? Nē. Tu nīs Hulk? Nā. Skate 3? Tu izgriezīši to vienkārši ārā.
PUBG Aiders. Nu čats, es teicu čatam, bet protams. Bija vēl krūta spēle no tiem divinotēm, kur taisa Shadow Colossus un... Ai, Ico un... Ico. Es neesmu spēlējis, Es teicu... Tas nav gala variants, bet Mario 3. Marša. Ok, es rekurētu traukšu, traukšās tā Mario 3. Rekurēt. Cik? 5. 5. Silent Hill. Oh, yes. Resident Evil. Kurš Residents? Otrais. Otrais, ok. Ok, Ninja Gaiden. Kurš? Otrais. NES? Jā. Jesus Christ! Mēs viņu spēlējām, mēs raudājām apa divi pie tās spēles, nedrāli raudājām. Viņi ir tik nemodīgi. Ok. Rule of Rose. PS2. Tas bija survival horror, baigi krūts. Ok. Baigi ietekmē. Top 3 no 5 jau ir survival horror. Man ļoti patīk. Un Fahrenheit. Ah, Fahrenheit, tā bija tā spēle, kur bija kā filma. Jā, es tā ar to spēlēju. Tas ir tas pats, kas tā Detroit. Jā, jā. Auri? Ok. Es? Jā. Spēles, kuras visu laiku esi gatavs uzspēlēt. Un, ja es ieslēdzu, tad ir pilnīgā pakaļ. Dūnus segas? Stratēģija. Dūmus segas? Dūne. Ah, Dūne! Oh, Battle for Arrakis! Jā, jā! Tu es esmu gatavs. Visu, es varu viņu pārspēlēt miljonas reizes. Un drausmīgi patika Rock'n'Roll Racing. Jā, lais. Šausmīgi patika. Heroes of Might and Magic, trešie, protams, jā. Kas vēl? Nenormāli patīk visu Dark Souls sērija. Kas ir pēdējā, ko nosaukt, jeb ko? Counter-Strike 1.6. Tā ir spēle, pie kuras es esmu pavadījis visu vairāk laiku savu mūžā. Okay. Es esmu visu vairāk spēlējis. Droši vien, kad civilizācija 4. vai 5. Viena no viņām. Guitar Hero man ļoti patīk. Kāds trešais, otrais. Trešais. Jā. Puj. Rainbow Six Siege man ļoti patīk šobrīd. Es ļoti daudz esmu spēlējis Minecraftu. Un... Es nezinu, Command & Conquer kaut kāds, nezinu, Generals vai Red Alert man patīk ar tēs. Tad tev mēs piedodam Guitar Hero. Jā. Es izņemu šādā trešo Mario. Es izņemu ārā trešo Mario ir Shovel Knights. Okay. Shovel Knights. Tie tie mazie, tas čokiņš. Lapstu. Mums pilnīgi nekas nepārklājās. Jā, neviena nav favorīta. Tagad tev jāapstāst ir. Man būs grūti pateikt. Bļai, tas ir stabilizators. Jesus Christ. Tas izskatās vispār. Izskatās baigi grūtam. Es tikai sadzerēju strīdus, bet nekas neraustās. Ja pietiek labi gaisni, tā viņš ir labi strādā. Okay. Man noteikti būs Half-Life 2. Man liekas, ka the best labākā spēle, kas ir uztaisīt, ko vienmēr varētu uzspēlēt. Man ļoti patīk Skyrims. No jaunajām es neņemšu vērā nekādas vecās, jo... Viņa bija tikpat laba kā Fallout, bet man likās, ka būs šausmīgi boring spēlēt ar loku vai ar kaut kādiem tur zobeniem, bet viņa izdarīja tā, ka nebija tik boring nemaz. Man patika. Varbūt tur bija daudz sūdu, bet tos var izslēgt. Fuck no. Vai grūti, jā. Tagad divas pateica? Es pateicu divas, jā. Nav daudz spēles, ko gribas to kā atkārtot spēlēt. Izstāvies, ka tev izmest uz vientuļas salas un ja tev būtu jādzīvot to spēle, vienkārši... Jā. Replay value un shit. Bet tad tu skaties tiešām uz replay value. Replay value, tas ir pilnīgi cita kategorija. Man ļoti patika Dead Space 2. Jā. Man patika tas, ka tā bija pirmā spēle, vai viens, bet tā bija vienīgā spēle, kuras sajūt, ka tu esi, ka tu vari būt bezsvara stāvoklī, un likās, ka tās daudz spēles neizmanto to potenciālu, ka tu eji ar 360 un likās, what the f*** kā tu tagad tā. Engaging vacuum. Jā. Tātad trīs bija, jā? Nē, nu fucking, Need for Speed Underground 2 noteikti jādod. Tas bija the best. Mūzika, gameplays, visiem patika varēja spēlēt vispār bez misijām. Numur 5, es nezinu. Gauntlet 2! Gauntlet 2! Nu, vismaz soundtrack ziņā, jā. Soundtrack ziņā! Es vienmēr atcerēšos. Soundtrack ziņā! Es dotu piekto caur visām kontaktu, es dotu Worms. Tāpēc, ka tā ir spēle... Kuri Wormi? Es jau neesmu, kuri tie bija, otrie vai trešie? Man ir Worms World Party uz PS1. Nu es viņu uz PC spēlēju, tas došiņi, ka bija divi vai trīs.
Tā bija spēle, ko varēja spēlēt vienalga skaidrā pālī, vai galvenais, ka bariņš cilvēks spēlē un ir tik jauti to revenge kādam iešaut, nogalināt, man kas tā ir tāda spēle. Es tieši redzēju, ja tur es varu viņu skatītē bija redzēt gan daudz labas atsauksmes, bet tā tieši redzēju, un es varu. Un jau projām, es, ka iznāk kaut kas. Tu var iegūt ienaidniekus tādā veidā. Pēc es biju aizmirsts, tev taču bija jāsūta īziņās figņa. Un tu varēji dabūt logo uz telefonu. Jā. Sūdi, jā. Tev bija vēl labāk. Rekur spēles reklāma. Babe Maze. Populārais Pac-Man ar seksmeitenēm. Seksmeitenes uz vītriņu. Kādas ir bezseksmeitenes? Bezseksmeitenes. Brīnišķīgi. Žurnāls tik toreiz vienkārši vetējis. Tev, ka tas pats krāsainās bildes web. Ne, vap.nonstop.lv 35 centīm. Var dabūt fuck. Tas ir žurnāls bērniem, ne? Tur ir fakucis. Tad kaut kāds kaķi, playboys.